Tā tiek aizvadīts viens no mēģinājumiem 26. Latviešu mūzikas svētkos. Lai gan mūzikas svētku tradīcija aizsākt jau pirms ievērojama laika, no 2013. Gada vairāk dienu garumā jaunajiem komponistiem dot iespēju kopā ar meistarklašu vadītājiem un mūziķiem attīstīt savas muzikālās ieceras. Šie skaņdarbi pārdzīvo ļoti lielu transformāciju bieži vien. Es esmu redzējis, ka viena ļoti laba pēc tam rezultāts bija komponists pēc pirmās tikšanās ar meistarklašu vadītāju. Izmet savu skaņdarbu un sāk komponēt pa jaunu. Viens ir tas, ko jaunais komponists, un nevienmēr netik jaunais komponists, jebkurš komponists dzird savā galvā, kā viņš iedomājas, kā viņa muzikālās idejas realizēsies, un otrs ir tas, kad komponists satiek izpildītājus un mūzika atskan mēģinājumos. Tā ir tāda ļoti laba gaļas mašīna. Tu atbrauc trešdienā, mēģini saprast, kas notiek, un tad tu močī. Un tad iespējams tu kaut kad guli, iespējams tu kaut kad ēd. Viss laiks ir piepildīts, pārpildīts, pārsātināts ar pārsvarā tiešām fantastiskiem notikumiem. Šajās dienās mūziķiem ir iespēja mācīties, kā noformēt notis, kā vadīt mēģinājumu procesu un kā komunicēt ar mūziķiem. Viens no jaunajiem komponistiem, kurš meties šajā izaicinājumā, ir Matīss Tomass Vikmanis. Viņš šajā reizē veido eksperimentālu darbu, kurā parādās arī teatralitāte. Šeit ir iemesls atbraukt un ir tomēr arī tas nelielais spiediens, ka ir jābūt gatavam konkrētajā laikā. Un tas ir disciplīnas veids, tas ir viens un otrs. Ir vienkārši lieliski iespēja strādāt ar cilvēkiem, kuri ir zinoši savās jomās, gan komponisti, gan mūziķi, gan šogad arī aktieri. Tas varētu būt tā kā izaicinājums tādā ziņā, ka tu ar kaut kādu materiālu arī strādā, tu kaut ko iesaki, stāsti un tajā visā piedalies. Un tad tu saproti, ka tas beigās tas gala variants ir arī kaut kāda liela daļa no tevis. Viens no mūzikas dienu mēķiem ir arī paplašināt klausītāju skatu uz mūzikas iespējām, tieši tāpēc ik viens ir aicināts ik vakaru līdz pat piekdienai apmeklēt koncertus un noslēgumā vērot jauno komponistu laikmedīgos darbus. Un Zvejnieks un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.